Smiltenes novada Palsmanes pagastā neatlaidīgi un vairākārt mēģinot Modris un Līgas virbuļi ar bērnu palīdzību iekopuši saimniecību, kur vairāk nekā 7 hektāros audzē un pārstrādā ābolus. Zemnieku saimniecībā veccepļi, izaudzētie āboli nonāk novada skolās, savukārt ābolu sula pieejama veikalos. Pamazām auga, tas apjoms ābolu palika lielāks. Esam nonākuši līdz tam, kad bija vajadzīgi nolikt savu. Noliktavu pagājušā gadā izdevās uzcelt veiksmīgi, ļoti noderēja, raža bija laba. Noliktavu paredzētu ābolu glabāšanai, šķirošanai. Pireiz arī, kas desertam nedara, spiežam sulu. Ābolu suli dažādos fasējumos ir 10 litru, 5 litru un 3 litru, tad bumbieru sula. Pagājušajā gadā bija laba jāņoga raža, jāņoga sulu sataisījām. Izdomājām, ka varam uztaisīt ābolu sulu ar smilcērkšķi. Sanāca laba. Tad bija upene, upeņu sulas saspiesta. Un tad arī uztaisījām ābolu sulu ar upeņu sulu kopā sajaucām. Iznāca nu, tāds kā Ziemassvētku dzēriens. Nu, tā vēl tas ir cienītājiem tikai ābolu un ķirgu sula. Izmantojot Eiropas Savienības fondu atbalstu, saimniecība izaugusi kopā ar ābelēm, kas dod vērienīgu ābolu ražu, apmēram 50 tonnas sezonā. Produkciju izdodas realizēt laicīgi un vasarā noliktava stāv tukša. Darba ir daudz. Modris un Līga augstu vērtē savu bērnu iesaistīšanos, kuri kopā ar savām ģimenēm brīvdienās palīdz un priecājas par skaistumu, kas katru gadu redzams pašu ābeļdārzā. Prieks par ražu! Nu, par to izaugšo, cik tie āboli, cik pavasarī, cik skaisti zied, aizēja, nu, bitītes iet un pienenes un viss tik skaisti izskatās. Nu, un rudeni, ka sāk āvot jau gatavoties un ka viņi jau ir aizmirši un skaties, ej, tur jau sarkani jau parādās, jau un tik daudz. Un tāds skaistums. Vidzeme, ceļš var augšu.